Apdrošināšanas uzņēmums BTA ir dibināts Latvijā 1993. gadā. Šobrīd esam stabili tirgus dalībnieki Latvijā, Lietuvā un Igaunijā. BTA ļoti nopietni vērtē IT arhitektūru, kāda risinājuma mums ir nepieciešama, uz ko mums ir vērts vairāk fokusēties, un attiecīgi izvēlamies tirgū spēcīgus risinājumus. Šobrīd mēs lietojam Biznesa Centrālu un Panorāmu 365. Biznesa Centrāla ir lokalizēta risinājumi katrai valstī. Panorāma 365 ļauj mums apvienot visu šo informāciju vienotā struktūrā. Datu analītikai mēs izmantojam Power BI rīku, kas mums ļauj iegūt operatīvus datus par mūsu algu aprēķiniem, par budžeta izlietojumu un citu ar darbiniekiem saistītu informāciju. Mums bija svarīgs vienots portāls visā Baltijā, kas ir identisks visās 3 valstīs. Un mums bija nepieciešams, lai ir 4 valodas – latviešu, lietuviešu, igauņu un angļu. Un izpētot tirgu, mēs secinājām, ka Panorama 365 šo visu lieliski nodrošina. Portālu mēs ieviesām, lai uzlabotu savus procesus, lai darbiniekiem būtu ērti un arī mums, kas apkopo šos datus, tas būtu ērti, ātri, efektīvi un maksimāli mazāk kļūdu būtu. Portālā HR paši var ļoti ērti rīkoties ar dažādiem portālu uzstādījumiem. Mēs varam veidot lietotāju lomas, piešķirt viņiem tiesības, veidot dažādas darbplūsmas. Portāls ir ļoti ērts, strukturēts, ļoti tāds intuitīvs. Mums, ieviešot šo portālu, pat nebija nepieciešamības izstrādāt instrukcijas vai video pamācības, kā darbiniekiem ar viņu rīkoties. BTA ir ļoti būtiski, lai sistēmas ir savstarpēji savienotas. Sistēma savietojamība nodrošina to, ka netiek pieļautas cilvēciskās kļūdas. Tā ir ātrāka datu apmaiņa starp sistēmām, tie ir uzticamāki dati. Mums ir nepieciešama informācija par visām Baltijas valstīm vienotā sistēmā. Tas ir tāds integrēts risinājums. Portālā tātad darbinieki datus savada, savus gan atvaļinājumus, pieteikumus un dažādas citas protbūtnes. Savukārt šis Biznesa Centrāla jau mums palīdz aprēķināt algas, aprēķināt atvaļinājumus, izmaksāt avansus, izmaksāt arī pašas darba algas. Ir arī jāsaprot, ka katrā valstī ir savas likumdošanas prasības. Šis Biznesa Centrāla risinājums arī nodrošina to, ka algas aprēķini un arī atvaļinājumi un jebkurš cits, kas saistīts ar algu aprēķins, notiek atbilstoši šīs valsts likumdošanas ietvaros. Un būtiski, kad arī dati tiek padoti uz šīs valsts institūcijām. Tātad Latvijā uz ieņēmumu dienestu un arī Lietuvā un Igaunijā uz atbilstošām iestādēm. Vadītāja ieguvums, es teiktu, ka ir ārkārtīgi liels. Vadītāji portālā ļoti ērti piekļūst visiem datiem par saviem darbiniekiem. Vadītājiem ir pieejama visa informācija par prombūtnēm. Var ļoti ērti plānot maiņas, un šīs maiņas ir pieejamas visiem komandas dalībniekiem, kas ir īpaši ērti strādājot hibrīddarba režīmā. Pati, es pat teiktu, svarīgākā lieta bija, lai šis portāls būtu pieejams mobilajos telefonos, lai darbinieki visas savas tādas ikdienišķās darbības viņi varētu arī ērti darīt ar mobilo telefonu, ne tikai atrodoties darba vietā, darba vidē pie datora. Es domāju, ka šodien gandrīz neviens uzņēmums nevar atļauties nestrādāt pie digitalizācijas, jo digitalizācija nozīmē ātrākus, efektīvākus procesus. Tas nozīmē pareizākus, korektākus lēmumus un mazāk kļūdas. Elvas komanda ir ļoti atsaucīga, vērsta uz attīstību un sniedz mums ļoti nozīmīgu atbalstu mūsu ideju realizēšanā.